Īkstītis. Reiz dzīvoja vecītis ar vecenīti. Večiņa cirta kāpostus un netīšus nocirta sev pirkstu. Ievīkstīja to lupatiņā un nolika uz sola. Te pēkšņi dzird, kāds uz sola raud. Atraisīja lupatiņu, skatās, tajā puisēns īkšķa lielumā. Vecenīte dikti izbrīnījās un pārbilīgi noprasīja, kas tu tāds? Esmu tavs dēlēns, uzrados no tava īkšķa. Vecīte paņēma puisēnu rokās, skatās, tas pavisam mazītiņš, sīciņš, tikko samanāms uz zemes, un nosauca viņu par īkstīti. Tā nu puisēns auga pies abiem vecīšiem. Augumā gan nepieņēmās, bet prātā gudrāks par kuru katru pieaugušo. Reiz viņš saka, kur mans tētuks? Aizbrauc uz tīrumu. Es iešu pie viņa, gribu palīdzēt. Ej vien, dēliņ. Atnāca viņš uz tīrumu. Sveiks, tētuk! Večuks palūkos visapkārt. Tata brīnums, balsi gan dzirdu, bet redzēt nevienu neredzu. Kas gan tu runā ar mani? Tās esmu es, tavs dēlēns. Atnācu tev palīgā art. Piesēdies, tētuk, iekod un atpūties mazliet. Nopriecājās večuks, piesēdās iekost, bet īkstītis ielīda zirgausī un sākārt tēvam piesacīdams. Ja kāds vēlas mani pirkt, pārdod droši, par mani neraizējies, nepazudīšu, pārnākšu atkal mājās pie tevis. Gadās, ka tobrīd brauc garām kungs, šis skatās un brīnās, zirgs soļo, arklus ar, bet cilvēka nekur neredz. Tas nu gan nav ne dzirdēts, ne redzēts, ka zirgs viens pats artu. Večuks kungam saka. Aklis esi vai? Tur ar mans dēls. Pārdot viņu man. Nē, nepārdošu viss. Īkstītis mums abiem ar vecenīti ir vienīgais prieks un mierinājums vecumdienās. Pārdot gan veco tēvu. Labi, dod 1000 rubļu. Kāpēc tik dārgi? Pats redzi puisēns maz, bet prātiņš ass, veikliet, dziesmu dziet. Kungs samaksāja 1000 rubļu, paņēma puisēnu, ielika kabatā un brauca mājās. Bet tīkstītis izgrauza kabatā caurumu un aizbēga no kunga. Puisēns gāja, kamēr to pārsteidza tumša nakts. Viņš paslēpās zem smildziņas pašā ceļa malā un aizmiga. Te pēkšņi atskrēja izsaucis vilks un aprieviņu. Sēž īkstītis, sveiks un vesels vilka vēderā un nebēdā nenieka. Pelēkajam vilkam labi neklājās. Ierauga tas aitu ganāmpulku, gans aizmidzis guļ. Bet tiklīdz piezogas pie aitas un grib to aiznest, īkstītis ieurojas pilnā balsī. Gans, hei, gans, aitu gans, uzraug, ko guli, vilks nes aitu projām. Gans pamostas un metas vilkam virsu ar rungu un vēl suņus uzrīda, bet tiešo plosa, ka vilnas kušķi vien lido. Pelēkais vilks tikko izglābās. Vilks pavisam izkāmēja, jāmirs no badanost, sāk viņš īkstīti lūgties. Lienu lūdzam sārā. Aizved mani mājās pie tēva un mātes, tad līdīšu. Neko darīt. Joza vilks uz ciemu taisni vecīša būdiņā iekšā, īkstītis tūdeļ izlēca no vilka vēdera un sauc Sitiet vilku, pelēko vilku! Vecītis paķēra krāsnes kuruķi. Vecenīte poda dakšas un sāka vilku kulstīt. Tā viņu arī piebeidza novilkādu un uzšava īkstītim lepnu puskažoku.